Pa mani, ja kāds vēlās, droši vien internetā draugi, ka viņi reiz par reizē arī kādas bildītes ieliek un vēl kaut kādu informāciju var atrast. Tas ir tā. Vecs esmu, vecs nejūtos. Tieši fotožurnālistikā es esmu 73. Gadu. Tas ir briesmīgi sen atpakaļ. Jā, vairāk kā 50 gadus fotožurnālistikā un tas traģikomiskākais ir tas, ka es joprojām esmu štata fotogrāfs tādā izdevumā kā laikraksts Diena. Mēs esam divi štata fotogrāfi avīzē vēl. Un tā. Turklāt, viena lieta, ko es uzreiz gribu pateikt, ka bieži vien fotogrāfi stāsta, kā viņiem vecais tēvs tur ir fotogrāfējis, tēvs uzdāvinājis bērnībā fotoaparātu, un tad viņam tas ir iepaticies, un tad viņš sācis fotogrāfēt, un tā joprojām fotogrāfē. Man arī ģimenē bija kaut kāds fotoaparāts, es atceros ģimeni fotogrāfēju, tad nesu uz laboratoriju attīstīt filmiņu, uzkopēju bildītes, bet man ar fotogrāfiju bija tik daudz tā sakara, ka apmēram tā kā lielākā daļa no jums mācēja nospiest pogu. Vispārējais tur, rādāmais pirksts strādāja nevainojami. Iemācījos fotogrāfēt tad, kad stājos filoloģijas fakultātes žurnālistikas nodaļā, jo es biju izdomājis, ka būt pa žurnālistu tas ir varēn. Bet, lai stātos iekšā, vajadzēja publikācijas, lai parādītu, ka tu esi tur tāds cienīgs tur vispār mācīties. Un vajadzēja publikācijas. Un tad, kad es uzrakstīju kādu rakstiņu, kārštatnieks nesu uz avīzi, bet avīzē parasti bija viens fotokorespondents, viņš bija noslogots, un man bija jāiet pie tā cienījamā fotokorespondenta un jājautā, lūdzu, Nestar, ka jūs varētu manam rakstiņam taisīt bildīt. Un tad viņš pārzīt, paskatīšos būs laiks, aizīšu, bet jau nebija tas laiks, tad neaizgāju, un tad mans rakstiņš gāja viskastē. Un bija aizvien grūtāk iet, tā lūkties, lai uztais, jo uzbildēs, neuzbildēs. Un es sapratu, cik tā darba, es iestājos fotoklubā Gamma, tas bija Alunā ielā, tur, kur tagad Zviedrijas vēstniecība tajā mājā. Un, tā teikt, nopietni centos iemācīties fotogrāfēt, apgūt tās fotogrāfijas zinības. Jo tajā laikā jau diezgan daudz bija jāzina. Man palīdzēja tas, ka es biju pabeidzis otro vidusskolu ķīmijas klasi. Ķīmija bija pietiekama saprašana. Mums bija 7 ķīmijas nedēļa. 3 paralēli ķīmija. Mēs jau 10. Klasē mēs mācījāmies augstskolas grāmatām. Tā kā no ķīmija man tur bija viss kārtībā, bija jāapgūst tā tehnika. Un gadu laikā es to tehniku apgūtu līdz tādam līmenim, ka gada atskaites izstādēs dabūju kaut kādu otrās pakāpes diplomu. Tādam guķim tur cienījam ļauži, tādu fotogrāfu cienījam. Es dabūju otrās pakāpes diplomu, bet man tā sapratne bija tāda, ka to, ko man vajag, to es esmu apgūvis. Un kopš tā brīža, tātad gadu, es biju fotoamatieris, pēc šī gada patiesībā pirmās reālās fotogrāfijas, kuras es nofotogrāfēju, jau tika publicētas pie maniem rakstiem. Un tas bija kaut kāds 73. Gads.
77. Gadā man paņēma štatā, tādā mazā avīzīte Pioniers, tādiem scout izmēru jauniešiem. Un vēl pēc gada man jau uzaicināja uz žurnālu draugs, kurš bija domāts par pusaudžiem. Turisti jau atbildēja par visu fotosaimniecību. Tāpēc es saku, ka es esmu profesionāls. Es neuzskatu, ka es esmu fotomākslinieks. Lai gan tajā laikā, kad es gāju iekšā tajā fotogrāfijā, tās sarunas un vārdu cīņas par to, vai tu esi fotomākslinieks, vai fotomāksla vispār ir māksla, un tas tur gāja tur līdz reālām asinīm. Tur fotoklubos tur gāja, reāli. Tās cīņas bija ļoti skarbas, bet es viņās neiesaistījos, jo mans arguments bija ļoti vienkāršs, un patiesībā viņš ir arī tāds tagad. Vai nu ir fotogrāfija, vai viņas nav. Ļoti vienkārši. Tā. Vai jūs saprast, par ko es runāju, kad es saku fotoamatieris vai profesionāls? Jo man tāda sajūta, ka cilvēki tā šļūkā, tā nav tādas nopietnas saprašanas. Un tas bieži vien noved pie tādas pietādiem pārpratumiem. Jo viens teiks, profesionāls ir tas, kurš ar savu darbu pelna naudu. Nu, tas tas vienkāršais izskaidrojums. Jā, tā tas ir. Tieši tā tas ir. Bet tāpat laikā tas nenozīmē, ka tas cilvēks ir ļoti labs fotogrāfs. Fotoamatieris var būt daudz, daudz labāks. Un vienkārši tā pamata nostāda, tā saprašana, no pieredzes ir tāda, ka fotogrāfs ir tas, kurš strādā, un viņš strādā ikdienā, un viņa līmenis var būt dažāds. Viņam var tur uzlikt kaut kādas gaismas, un viņš dienu un dienas fotografē zābakus. Viņš strādā vienai firmai, kas ražo zābakus, un viņš katru dienu bliež jaunu modelu atkal. Un bliež to zābakus, un viņš prot nobildēt to zābaku. Bet nevajag viņam uzticēt, tur fotografēt kaut pasākumu, jo tajā pasākumā viss izskatīsies pēc zābakiem. No? Un tāpēc kā profesionāls, tas fotografs var būt dažādi līmeņi, zemāki līmeņi, augstāki līmeņi. No tā līmeņa, protams, ir atkarīgs arī, cik viņš var prasīt pa savu bildi, cik viņam ir gatavi maksāt, kāda līmeņa fotopasūtītāji viņam nāks, jo, ja nāks fotopasūtītājs, tie vien profesionāli fotogrāfi, viņš rēķinās, ka tas fotogrāfs strādā, pieņemsim, šajā līmenī. Bet tas nozīmē, ka tam fotogrāfam jāstrādā šajā te līmenī dienu no dienas. Šodien, rīt, parīt, pēc nedēļas, tev sāp vēders, tev negribās, tev vispār neko negribās, bet tev jāizdara darbs, un jāizdara darbs šajā līmenī. Tu nedrīkst viņu nolaist zemē, jo tad tu pievilsi pasūtītāju, un tas vienkārši nav labi. Tu vari uztaisīt daudz labāk. Par to tikai priecāsies, var tas piemaksāt. Bet tu nedrīkst nolaist to latiņu zemē. Dienu no dienas. Fotoamatieris var uztaisīt ģēniālu bildi, tad, kad viņam ir iedvesa. Viņam bija brīvs laiks, viņam nāca iedvesa. Un viņš uztaisa ģeniālu bildi, visiem liels prieks. Tā bildi ceļo pa pasauli, pa izstādēm,
fantastiski. Nākamo bildi, pat tas viņš uztaisīs pēc pusgada. Tāpēc nu, viņam nav iedvesam vairāk visu cauri, viņam iedvesam. Nav viņš bildēt, negrib, bet pēc pusgada viņš uztais vēl vienu bildi. Mūsdienās tas bija tā bīstamība slēpjas tajā, ka uztais portfoliju, un tu vairs nezini, cik ilgā laikā tas cilvēks to portfoliju taisīs. Vai viņš uztaisīs vienā dienā tur tās visas bildes, vai nedēļā, vai piecos gados. Un tā ir tāda bīstamība tieši no pasūtītāja puses, ja tu nezini, kāds, vai tas ir profesionāls vai amatieris. Jo arī profesionāls var būt ar amatieru domāšanu, un tas ir bīstams. Tas nav lāga. Man bijis saskara ar šo te, un ja jāstrādā teicu, kopā ar šādu kolēģi, tu nevar paredzēt. Es nevaru savā vietā viņu aizsūtīt uz bildēšanu, jo es nezinu, viņam tajā dienā būs iedvesma, nebūs iedvesma. Un var tas, ka viņš tur pilnīgo uztais, un var tas, ka viņš uztais, kaut ko īpaši. Tā kā, lūk, tur tā lieta ir. Tāpēc tas tāds garāks skaidrojums par to, kāpēc es esmu profesionāls. Drīkst jautājumu. Uzreiz. Par to gammu, kas tā gamma bija, kas tur bija pie vēl pa fotografiem? Viens no Rīgas fotoklubiem, un viņu vadīja Ādols Platais. Es domāju, šaubos vai kādam vārds kaut ko tagad vairs izteiks, bet vien personību gan es varu pateikt, kuri noteikti, es domāju, pat jaunie zinās, tas ir Pēters Korsaks. Jā. Tā kā tur bija, bet tur bija vēl, tur bija Kalsers, es atceros ļoti labs fotogrāfs, bet nu, piedod 50 gadus atpakaļ tas bija, es vairāk esmu tieši arī neatceros. Tā, tā bija viena tāda lieta. Vēl viena lieta ir tā, kāpēc es gribu teikt par fotogrāfiju. Ka fotogrāfija, redziet, fotogrāfija manā uztverē, piedodiet, bet tās ir manas domas, es nevienam viņus neuzspīju. bet mans uzskats ir tas, ka fotogrāfija tas ir tas mirklis. Kā viņa tur katrs dižgars ir nosaucis, parasti piemini Kartjē-Bresona ar izšķirošo mirkli, bet katram dižgaram ir savs teiciens, bet visi viņi tomēr atdurās pret vienu, pret to mirkli. Ja ir tas mirklis, tad tā ir fotogrāfija. Ja nav, tas ir attēls, fotogrāfiskā ceļā iegūts attēls. Tagad daudzas lietas ir aizgājušas tādā lielā putrā, jo, cik es atceros, tad, kad es studēju, mums bija vesels kurs fotogrāfijā, fotogrāfijas, paplašinātie fotoinformācijas žanri, kur ietilpa fotoapraksts, fotoreportāža, fotonovela, un katram no šiem žanriem bija savu noteikta struktūra, Pirmām kārtām fotogrāfam bija jāsaprot, ko viņš fotografē. Tagad visi knipsē un story. Visi tāda liela putra, story saucās. Nu, latviski sakot, stāstiņš. Nu, es arī turpmāk lietošu vārdu stāstiņš, lai nesarišķīt visu to padarīšanu. Par to mirkli. Redziet, izrādās, ka es parasti stāstīju kolēģiem, vienkārši kā tādu
labi joki, es nezinu, viņš izdevies vai neizdevies, bet vienkārši tā ir dzīves diktēta patiesība. Un tas notikums bija tāds, ka manā vīzē, nu, jāizpild man foto pasūtījumu. Pirmkārt, tad, kad es atnācu uz avijas dienu, mums foto nodaļas vadītāji uzreiz pateica, avīzē, diena nav vārda nevar. Tas nozīmē, es pašā sākumā jau es aizbraucu uz notikumu, es atceru, kaut kur Bauskas rajonā, es aizbraucu, tur nekas nematīja, tukš, nu nav neviena, pat cilvēkam pajautāt, kāpēc nenotiek, nav. Nu, brauc atpakaļ. Pēc laika, bet tajā laikā bija filmiņas, protams, man uzreiz neviens neko nejautā, bet pēc pāris stundām man nāk un jautā, kur ir bilde. Es tur bazājos, neko nedaru, kur ir bilde. Es saku, kā? Tu nekas nevienu. Es tev neprasu, tur notika vai nenotika. Es prasu, kur ir bilde. Tāpēc, ka avīzē ir caurums, kurš ir paredzēts šai bildē, šim notikumam. Tas ir viena, bet kas man samulsināja, un tas bija vairāk kārt, bija tā, ka labi, konkrēts notikums. Ir rudens vakars, apmēram laiks, apmēram tāds saka šodien. Rudens. Tāds apmācies bišķi līņā, dienu, darbdienu iet uz beigām, jau pulkstens kaut kāds 6-7 nāk, visi kolēģi jau aizgājuši mājās, es tur vēl kaut ko knibinos, man pienāk foto nodēļas vadītājs, viņš saka, pagi, tu neej prom, tu vēl vienu bildēšanu šovakar. Es saku, kas pa bildēšanu, viņš saka, putnu vērotāji brauks uz mežu, klausīties upju īnāšanu. Es saku, okei, nu, es varu pārāt, un kad te viņi brauks, viņi kaut kur ap diviem naktī. Redziet, man ir tāda lieta, ja man kaut ko stāstīja, bija nu, kaut kāds notikums, es uzreiz tā vizualizēju, man jāredz, nu, apmēram, nu, kas tas ir. Es viņu saku, pagai, un es tā mēģinu iedomāties, teiksim, šo nakt, nākamo nakt, pulkstens divos, mežu biezoknī, kur tur nav tādas lampas, nekas, nekā nav, tur melns tur. Un es viņam saku, zini, nu pagai, nu, es no sākuma domāju, ka viņš ākstās, bet viņš visā nopietnībā, es saku, pagai, tev jānobildē tie putni vērotāji. Viņš saka, nē. Nevis putnu vērotāji, vajag upju uīnāšanu. Es domāju, pārēj, upju uīnāšanu. Es saku, pagai, ja tev vajag tos putnu vērotājus, es viņu tepat krūmos ievedīšu, azivs pildzi nobildēs, neviens nepateiks, kur viņi vispār tur ir. Viņi būs visi smaidīgi, visi būs kārtībā. Nē, man vajag upju uīnāšanu. Un es jums šādus foto pasūtījums var stāstīt ļoti daudz, bet tas aizņems visu laiku, tas nekāda labuma nedos, jo tas ik pa brīdim, piemēram, man viena no maniem labiem priekšniekiem, viņš dabūja aiziet no darba, tāpēc, ka viņš priekšniekiem jautāja, bet kā tu to redzi? Un izrādījās, ka cerot, ir cilvēki, kuri redz, un ir cilvēki, kuri neredz. Toties tie, kuri neredz, viņiem ir, nu es to saucu par blablablablabla, viņi tu var izstāstīt, tā izstāstīs visu. Tāds stāstiņš būs, ka tu klausīsies un brīnīsies, bet viņš neredz. Un tas fotogrāfu reizēm no tā pasūtījuma viedokļa dzen krietni stūrī, tīpaši, ja tu esi saistīts ar presi, ar notikumiem un tā. Un
Un tad es atradu, man meita mācījās Kultūras akadēmijā, un viņai bija tāds priekšmets semiotika. Un tā kā man patīk lasīt, un ir īpaši visādas jūtīgas grāmatas, es atradu, viņa nav bieza tā grāmata, un es viņu sāku lasīt, un es biju reāli priecīgs, kā viens akadēmijs izskaidroja, kā tas notiek. Es dzīvi neiedziļināšos, ir īpaši jaunieši, ja grib zināt, lai paņem grāmatiņu semiotiku, viņa nav bieza, un tur ir izstāstīts. Tur ir stāsts vienkārši par to, ka ir cilvēka asimetrija, nu, jūs zinu, seja katrā pusē izskatās savādāk, bet tā ķeska arī smadzenes ir labā un kreisā pusloda, un viņas katra darbojas savādāk. Un atkarībā no tā, kur tā pusloda strādā labāk vai sliktāk, tad viņš ir vainušis uz tekstu, uz verbālo vai uz vizuālo, uz mākslu, uz tādām radošajām izpausmēm orientēt. Tā kā... Tas ir svarīgi, kāpēc es to stāstu, tāpēc, ka tas ir ļoti svarīgi izvēloties profesiju, jo tu jau traki gribi būt, piemēram, fotogrāfs, ja? Tu gribi būt, tu negribi būt fotogrāfs, tu gribi būt labs fotogrāfs. Un tad tu centies. Un tad ir jautājums, vai tu esi tā, nu, pie sevis painteresējies, pavērojis, kas tev labāk padodās? Vai tas verbālais, egzaktais, vai tas uz mākslu un vizuālo orientētais? Un tur arī tāda tīra arī, teiksim, profesijas izvēle, tā ir diezgan liela būtiska padarīšana, jo es kādreiz tā pajautāju, viņš saka, nē, ja es ļoti centīšos, tad es tur sasniegšu. Es saku, nu redz, salīdzināsim, teiksim, ja es jums pateikšu, ka mans sapnis ir būt svarcēlājam, un es ļoti trenēšos, nu varbūt tās ne pēc gada, bet pēc diviem, es gribētu tikt, nu vismaz uz eiro, nu kaut kādu pārpa 200 tur celt. To svaru stienu. Un tad es jautāju, nu kā tu domā? Tu redzi, kāds es esmu, ne? Kāds man rociņas. Kā ir? Tu tici? Bet es ļoti, ļoti centīšos. Un tad ir cilvēki tāds maini. Tas viss ir savstarpēji saistīts. Un tad ir tas ir svarīgs tam fotogrāfam, nu jā, tas mirklis, un es jums varu pastāstīt, kāpēc es pie tā nonācu, pie to mirkli. Tāpat laikā es uzreiz gribu pateikt, ka fotogrāfija kā tāda, vai viņa ir labāk vai sliktāk, viņa var izmantot ļoti dažādi. Tā fotogrāfija var būt, nu, visi tagad grib dzirdēt fotomākslu. Viņi var būt fotomākslu. Tā fotogrāfija var tikt izmantot zinātnē, ar viņu var taisīt montāžas, viņu kosmosā var izmantot, viņu var ļoti, ļoti fotogrāfiju kā tādu. Jo arī, ja runā pa mirkli, es tā iedomājos, tie, kas pēta zvaigznes, tā zvaigzene iemirdzās un pazūd. Un ja viņš uztrāpīs un nofotografējas to zvaigzni, tai debes jumā, viņš ir jauna zvaigzne. Tai debes jumā. Bet pēc tam viņa pazūd. Bet ir tas mirklis, kad viņa nofotografē. Un tad tu zināt, ne? Kāpēc ne? Un, ne jā, par to mirkli,
Es arī vienkārši tādu, lai nebūtu tikai tāda runāšana, savu laiku, redzēt, es speciāli uzkopēju, liels uzkopēju, tā, lai pēc brillēm var redzēt. Man aizsūtīja uz operu nofotografēt četras mūsu prīma baletdejotāji. Un es aizgāju viņus nofotografēt, nu, kā parasti. Cienījumiem māksliniekiem daudz laika nav. Man kā lielam māksliniekam arī daudz laika nav. Un aizved viņus uz skatuves, bet uz skatuves dar tādas dežūra gaismiņas, tādas peļi, tādas, nu, tādas, nu, tātad tur tajā kaktā pēram, tā gaismiņa tādas. Un, bet, nu, jānobildē, nu, lai nobildētu vienkārši, es teicu, nu, jūs tā nosājās, un tad es jūs tur nobildēšu, tāpēc, ka, nu, tiem, kam ir sajāja par fotogrāfiju kaut kādu, nu, ir iespējas, cik ļoti tu vari to jūtību celt objektīvam, tā gaismas spēja tāda, kāda viņa ir, un tad ir jāpieskaņo vēl tas ekspozīcijas ilgums, cik ādu tas slēdzis nostrādās. Nu, parasti, nu, zin, kustībā, nu, dažādi, piemēram, hokejas fotogrāfēja tur vienu 650 daļu sekundes. Jo es esmu pamēģinājis 500 daļu sekundes, un tur jau ir jau viņi izkustējušies, diezgan ātri viss notiek. Basketbola arī tāpatās. Nu, šeit neko vairāk, pa 125 daļu es nevarēju izspiest. Nu, 125 daļu tas ir tāds, ka, nu, es parasti, tad, kad nav labu omu, tad es portrets tā fotografēju. Nu, patiesībā šeit es arī uzfotografēju tos portrets. Es nofotografējuši tādu bildīti. Nu, man nav žēl, jo varētu paskatīties bildīti kā bildīti. Es teiktu, nu, bildi tā kā ķieļaus, tur nav ko piesēties. Ir tie baletdejotāji, viņi stāv, viņi smuki un tā. Nu tā, kā es tā ieļauju. Var labāk, bet tā kā man neinteresē. Nu, tas tā rezervēja, es uztaisīju. Bet tad es teicu, ziniet, uzveciet gaisā. Viņi saka, kā, nu, es saku, vienkārši. Un tagad viņi, es tur nogulu zemē, tāpat tās, kā es gulēju uz vēderu zemē, es teicu, nu, uzleciet, nu. Un viņi, profesionāļi, augsts klases profesionāļi, ar labu ritmu izjūtu, viņi uzlec gaisā, es nospiedu un teicu, paldies. Viņi teica, vairāk nevajag, es teicu, nē, nevajag. Un, nu, tā bildīte ir šāda. Tā ir 125 daļa. Tie, kas no fotogrāfijas, saprotat, ir. Tas ir tas mirklis. Tas, ko es teicu. Ja tu jūti to mirkli, tad ir tā bilde. Un tur nav daudz jāklikšķina. Tur vienkārši jājūt tas mirklis. Turklāt, viena lieta, ko es gribu jauniešiem, vienkārši var noderēt tādu lietu. Vai jūs esat ievērojuši, ka fotogrāfs fotografē to, kas vēl tikai notiks? Nevis to, kas notiek. To, ko ieraudzīja. Parasti saka, es ieraudzīju nofotogrāfē. Nē, tad, kad tu ieraudzīji, tad tu esi visu palaidz jau garām. Tas mirklis ir palaidz garām. Tu vari sēdēt gaidīt nākamo mirkli. Tā ir cita lieta. Bet mirklis, jo tā ķēze ir tāda, ka kamēr tu spied to pogu, ja tu esi ieraudzījis, spied to pogu,
Un tikai tad, kad slēdzis nostrādā, tu esi noķērs to mirkli. Ziniet, kā es to, kāpēc es tā sapratu? Es tagad jau pārdesmit gadus. Jaunieši vispār domā, ka es sporta fotogrāfs. Es neesmu sporta fotogrāfs. Es preses fotogrāfs, kurš fotogrāfē arī sports. Tas nekas, ja tur vairākas olimpiādes, pasaules Eiropas čempionāta un tādā garā. Bet tas ir kaut kas cits vienkārši. Atkal nevajag visu jau putrā. Bet tad, kad es fotografēju, ir īpaši lielos pasaules čempionātus, vai tas ir basketbolā, bet lielāko tiesa hokejā. Kā jūs ziniet, sportu nedrīkst fotografēt ar zibspuldzi. Tāpēc, ka tas apžilbina traucē, ietekmē, tātad tikai pēc zibspuldzes. Bet ir viens izņēmums, un tas ir oficiālais fotogrāfs. Taisnīm, pasaules čempionātā hokejā ir oficiālais fotogrāfs, kuram ir tiesības uzlikt, un viņš arī to izmanto parasti. Arēnas stūros ir liels zibspuldzes un šitādas. Ar kurām viņš taisa ļoti ekscelents kvalitatīvas fotogrāfijas. Un viņš fotografē ar zibspuldzi. Ar šīm te zibspuldzēm. Tā ķēzi tāda, ka tā zibspuldze, tad, kad viņas izšauj, viņām ir jāuzlādējis. Viņš nevar strādāt tur ar kaut kādiem 10 vai 30 kadriem sekundē, kā tagad pierasts, bet viņš ir singla režīmā, viņš tā kā snaipers. Viņš nospiež un piemēram, es neesmu tāds meistars. Es piešu divus vai trīs kadrus. Man parasti iet tā. Ja iet, teiksim, uz golu, ja ir metiens, tad es ar tādu didik. Un tad parasti ir viena, kur ir tā ripa vēl pie nūjas, un viena, kur lido. Un tad var tās trešā, kur tā ripa atsitusies vārdos. Jau. Tad tā. Man sākumā pamatīgs dusmas bija, tāpēc, ka labākais kadrs bija pārgaismots. Saprot, iznāk, ka tā ir tas viens, kur tā kā tā ripa, tā kā tu lidos, un ir kadrs, kur viņi ir, bet tā, kur viņi lido vārtos, ir pārgaismots. Tāpēc, ka tas oficiālais fotogrāfs, strādādams singla režīmā, nofotografē tikai šo mirkli. Bet jāspiež, vienalga ir pirms, jo ja tu redzi, ka tā ripa ielido vārtos, un tu sajūsmināt spied, tad tā ripa jau sen ir kaut kur ārā. Tas tāpatās arī kur, jo piemēram, fotografējot volejbolu, fotografē ar garo stiklu, tu bildē pāri laukumam, lai tu varētu nofotografēt to grandētāju. Bet tā bilde ir derīga tad, ja tā bumba ir to grandētāju pie rokas. Nu, tur ir, protams, visādas mājuma kustības, kur tu iekrīt tāpēc, kā tie sportisti, bet ir vajadzīgi. Ja tā bumba, un tu neredzi, tā ķezi tāda, ka tu neredzi, tā kā binokli, tu redzi tikai to grandētāju, kurš tur stāv un gaida. Un troksins tāds, ka tu nedzirdi. Teiksim, tenisā klusumā tu dzirdi, kāds ir tās bumbiņa. Volejbolā tu to nedzirdi. Un tad tu spied, un jābūt tā, lai tā bumbiņa grandētājiem pie rokas. Bet tas nozīmē, ka tu esi nospiedis to pogu tajā laikā, kad tā bumba lidoja pāri laukumā, jo viņa lido ar sasodīt lielu ātrumu. Lūk, tas ir tas. Te es vēl tikai gribu piebilst to, ka tad, kad es sāku fotografēt, man
Es nebiju nekāds sports, es neko daudz nefotografēju, bet reizēm vajadzēja. Un tad, kad es aizgāju, piemēram, es atceros uz Daugavas stadionu, uz vieglatlētikas sacensībām, man bija liels pārsteigums, ka es tur ieraudzīju tādus metrus kā Leons Balodis, kurš strādāja muzejā. Glēzdiānu, kurš vispār bez rokām fotografēja ar trosīti mutē. Viņš fotografēja, viņš strādāja traumatoloģijas institūtā. Un es skatos, viņš vieglatlētikas bilde. Ilvar Gradovski, kurš arī muzejā strādāja. Es biju, jo, haidī, ko viņi te dara? Jo ir taču zināmie sporta fotogrāfi, kas ir viņu lauciņš, bet es redzēju arī šos cilvēkus. Un pēc daudz gadiem, tad, kad es pats tā vairāk pafotografēju to sportu, tad es sapratu, kur ir tas knips. Tāpēc, ka jebkuram fotogrāfam, tāpatās kā sportistam, viņam jātrenējas. Un vienalga, ko viņš fotografē, viņam ir svarīgi asināt to jušanu uz to mirkli. Viņam jājūt tas mirklis, vienalga, kur viņš fotografē. Tā kā, kaut gan, no, ja tāpēc es arī saku, vai ir fotografija, vai viņas nav. Var tas tiešām atkal kāds kaut ko jocīgi pajautās, man vajag kaut ko tad stūri, kaut ko tad. Jo es te jautāju jauniešiem, es teicu, ja jūs pasakiet man kā fotogrāfam, man Liepiņam, vajag izaicināt. Patiesībā man ir viens doma, man pašam, viens izaicinājums, kas pavisam drīz, es domāju, apgriezīs man dzīvi pavisam, bet tas man ir nepārtraukti vajadzīgs. Un pasakiet, ko es neesmu vēl fotografēju. Un es būšu baigi priecīgai. Nu, jaunieši. Nu. Zemūdens, es fotografēju? Jā, protams, sarkanā jūrā. Un it īpaši man patīk Šermelu šeit, tur tās zivtiņas un korāļi, fantastiski. Neko tādu vairāk sižetiski par zivtiņām gan nē. Jā. Nu, par to mākslu un to žurnalistiku vēl varētu tev patirpināt. Tava sērija ir Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijā. Divas sērijas. Jā, viena un sērija ir atsevišķi darbiņi arī. Jā, un viena sērija saucās ir sala... Siksava. Jā, Siksava. Tā ir man tiešām no sirds, laikam, sirdī vistuvākā sērija, kur arī visilgāk, jo man bieži mans personāli izstādes, viņas ir tapušas. Piemēram, šī ir viena bilde no sērijas. Es saku, man ir vajadzīgi izaicinājumi. Un ja neviens man nevar pateikt, es pats mēģinu viņus izdomāt. Tas ir arī saistīts, redziet, ar šo namu. Tie tematiski, kas arī palaidīs apkārt, tad jūs lēnā garā apskatieties. Un es jums pastāstīšu, kāpēc tas... Kas tā ir pa fotogrāfiju? Tur ir tā, ka... Bija Reuters seminārs, 3 dienas seminārs, kur vadīja pasaules autoritāte, Jacobs Collins. Es biju šausmīgi priecīgs, ka es tiku stādāt to semināru. Tur bija tādu vienu dienu, es biju iepazīstoties un prezentēju savu tēmu. Tas bija prāvis. Un otrā dienā mēs visu dienu fotografējam uz krāsu filmu. Un trešajā dienā prezentējam jau gala rezultātu. Un man no sākuma tā tēma, ko es gribēju Prāgā fotografēt, bija
tas pāri pils, kur visi zin par tiem svētotam skulptūrām un tā turista masa. Un tā, to turistu sasaist ar tiem svētajiem, kā viņi iedarbojas. Man tas likās ļoti interesanti, bet sasodīt tas diezgan raupjā veidā izgāzās, tad tā vienkāršā iemesla dēļ, ka es fotografēju ar tādu profesionālu kameru, un tad, kad cilvēki jau pa gabalu ieraudzīja, kad stāv viens ar tādu kameru, viņi vainu gāja man apkārt jau laicīgi, tie, kas laicīgi nebija pamanījuši, viņi tā saliecās, un šitā gāja man garām. Protams, viņi iedomājas, ka es viņus neredz, bet, nu, bet viņi tā pedās tāds. Protams, kā fotomākslis tāds, kā viņi sauc, subjektīvais konceptuālisms, vai ne? Tas varētu tur tā kā aiziet tādu sēriju. Traks smieklīgi diezgan izskatītos. Bet tā kā tas bija seminārs fotožurnālistikā, tad es izmainījos no šī subjektīvā konceptuālisma un steidzīgi domāju kaut ko citu. Un tad es izdomāju, ka tas būtu fēni, jo es redzēju Rācinamā to pulksteni, un reiz stundā tam pulkstenim iznāca tie svētie. Tur tāds skelets, kurš sita zvaniņu, un tad, kad viņš sita to zvaniņu, tad nāca tie svētie ārā. Un tad viņi tur tā iznāca un atkal pazuda stundu. Un man, cilvēkam, tādam ziņkārīgam, es domāju, nu labi, tur miljoniem cilvēku redz, tad, kad tie svētie parādās tautai. Tā, viņi tā parādās, aizslīd un atkal uz stundu pazūd. Bet man, kā fotožurnālisti, reportieri, man interesē, ar ko viņi dar tu iekšā? Kas notiek veseli stundu tur iekšā? Ko viņi tur iekšā dar? Ziniet, nu, es dabūju atļauju, jo no rīta, es neatceros, šķiet 8:00 atbrauc brigāde, kura ieiet iekšā, trīs cilvēki, viņi ieiet iekšā, viņi divu minūšu laikā iziet cauri pulksteņu iekšā, pārbauda, ko vajag ieļo, ko vajag notīra, piesmērē un pazūd uz divām minūtēm. Šo fotoreportāžu, jo fotoreportāža ir raksturīgs notikums ar sākumu un beigām. Tātad šo notikumu, šo sēriju es uztaisīju 2 minūšu laikā. Un tā ir tāda centrālā bilde, jo katram stāstam, sauksim kaut pa stāstiņ, ir vajadzīgs vai centrs, uz kur balstīt to pārējo. Tālūk. Tātad, redziet, izstādi var uztaisīt, nu, izstādi gluži nē, izstādēji vajag, teiksim, vienu dienu. Ir personāla izstāde, man ir vairākas personāla izstādes, kuras ir viens dienas laikā es uztais. Jo, kā es arī muzejā teicu, ka māksla jau nav savu fotografēt un uztaisīt izstādi. Tādas es varu taisīt daudz un tik mākslu. Tā nav īsti māksla. Māksla ir sadabūt naudu, lai dabūtu gatavu, lai nosakt šīs tehniskās izmaksas pa kopēšanu, skanēšanu, rāmēšanu un visu. Tur ir vajadzīga nauda. Un tev var būt tās bildītas, bet ja tev nav nauda un tu viņas nevar izlikt, tad nekāda lielā māksla te nesanāk.
Varbūt pastāsti par to, ko mēs gribam redzēt zvaigznes kafejnīcā, par to izstādi. Oi, to ir labāk, lai cilvēki aiziet. Nu, pasaki, lai, kur jāiet un kas tas ir. Pašu laiku ir viena, bet tā nav vienas dienas laikā tapus. Tā ir no manām, var teikt, fotogrāfu gaita pirmsākuma. Man fotogrāfu gaita pirmsākuma, tad, kad es sāku strādāt avīzīt ar pionieris, pēc tam žurnālā draugs, jo mūsu redakcija atradās Valdemāra ielā 6, tolaik tā saucās Gorki iela. 4. Stāvā atradās mūsu redakcijas un tā kā tad, nu jā, es tā ieinteresēju tos zvaigznes, izdevniecības zvaigznes cilvēkus un tagad tai mājā ir fotogrāfijas no tā laika, kad tur augststāvā bija bērni, tur bija viss bērnu redakcijas. Drukāt jau sāk presinamā, presinam vēl būvēja. Jūs tagad varat paskatīties, kā tur izstādē Valdemāra ielā 6. Arī redzams, kāds skatījās presinams. Tad, kad viņi būvēja, kā viņi projektēja, tipogrāfija toreiz. Nu, tāds nostaļģisks un savā ziņā vēsturisks fotogrāfijas, kuras attiec tieši uz šo Valdemāra ielā 6. Viena lieta gan te uz ekrānu. Jāpastāst tas, ko es tik gribu pastāstīt, pēc tam pārējo redzēt. Savādāk iznāks tā, ka no tā fotogrāfa tāda bla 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 viens sanāks. Jūs jau nāc bildītas skatīt. Es jau atvarāt šeit šito salaidīšu, ja mācēju. Redziet, kur ir tāda lieta atkal ar to fotoamatieris un fotomākslu un to profesionālo fotografēšanu un darbu redakcijā, kā reportieri. Jo es reportieru darbs, nu viņš tāds ļoti neregulārs, nekad tu nezini, kurā brīdī. Jo, nu tā darba specifika, protams, ir tāda, jo lielāks ziepes pasaulē, jo mums vairāk darba. Nekādu svētku, jo arī svētkos ir vairāk darba, nu tādas galējības, tāda ikdiena. Ikdiena nevienu diži neinteresē, bet reizēm tā ikdiena ir ļoti, ļoti svarīga ilgtermiņa. Bet par to arī var tās vēlāk jāatliks laika. 90. Gadu vidū es vinēju Britu padomes grantu un Britu padomu. Tajās valstīs, kur runā angliski, tā skaidās tāda ļoti lepņa organizācija. Nu jā, es vinēju šo grantu un varēju mēnesi dzīvoties pa Lielbritāniju, fotografēt. Un vienīgais, ko vajadzēja uztaisīt beigās izstādi, personāli izstādi, Lielbritāniju foto, Latvijas fotogrāfu acīm. Vispār, nu, tā teikt, brīvais temats. Blandies pa Lielbritāniju un fotogrāfēju, lai beigās sanāk. Un es aizbraucu, sveiks, cienījam meistarā. Es aizbraucu uz to Lielbritāniju ar lielu tādu pienākumu apzīmi. Man tagad, nu, jātais tā izstādi, jātais, nu, varens bildes. Un es fotografēju, bet tajā laikā es strādāju avīzē, avīze saucās Labrīt, bet tas nebūtu tik svarīgi, tā bija rīta avīze. Es biju tajā profesionāla fotogrāfa ritmā iekšā un šai ritmā sāku fotografēt Lielbritānijā.
Un es fotografēju vienu dienu, fotografēju otru dienu, trešo dienu, bet tur tas klips. Es fotografēju uz melnbaltās filmas. Es biju līdz paņēmis, es biju izrēķinājis, ka es avīzē strādājot, es mēnesi iztērēju apmēram 60 filmiņus. Es biju līdz paņēmis 60 filmiņus, jo man bija mēnesis jāfotografēja. Un es fotografēju. Ko es fotografēju to rezultātu? Es sapratu, es redzēšu tikai tad, kad es būšu atgriezies mājās Latvijā, attīstījis filmiņus un uztaisījis kontaktkopijas. Es fotografēju tieši tas, ko es teicu, šī jušana. Un tā jušana man trīs dienu laikā teica, nav bildes, nav bildes. Es biju profesionāls sabildējis bildes turismu prospektam. Tur bija bildes, iespējams pat fotoalbumam par Lielbritāniju. Ceļojumu gabalam, kādam žurnālam. Bet tās nebija bildes izstādē. Izstādē tur bija jābūt kaut kam savādākam. Tur bija jābūt šai Lielbritānijas sajūtai. Un tās sajūtas man nebija, tāpēc ka es vienkārši profesionāli fotografēju. Tur viss bija kārtībā ar kompozīciju, ar visu, ar tēliem, viss, bet tur nebija šīs sajūtas. Un, nu ja nav, bet izstādē, nu, kas ir būtiskākais, lai būtu šīs sajūtas. Un tad trešajā dienā es paliku viesnīcā. Man bija, nu, kaut kā jāsakārto galvu, pašam jānomierinās. Un televizorā, tur viesnīcā, televizora tāds mazs numuriņš un augšā bija karājās tas televizors. Un tajā televizorā rādīja snūkeri. Kaut kāds čempionāts snūkerā. Tur bija kaut kāds tāds zils jeb zaļš laukums ar tādām sārtām bumbiņām, kuras ik pa brīdim kaut kur pruk. Tad atkal tur stāv, tad atkal pruk tās bumbiņas. Un šitā es to dienu skatījos, kā tās bumbiņas tur lēkā. Vienkārši, es nezinu, nu vienkārši nomierinājos, tā kā un tad vakarā jau es izgāju ārā, ka netālu no viesnīcas bija tāds tirdziņš, kaut kas līdzīgs tā kā mūsu maskačkai tāds. Es staigāju par to tirdziņu, tie cilvēki tur tādi vietējie tur kādi. Un es pēkšņi ieraudzīju to portfeli. Es ieraudzīju to portfeli, un, ziniet, tā sajūta bija tāda, es jūtos tieši tā, kā tas portfeli. Tāds noņurkāts, nobružāts tāds, nevienam nevajadzīgs, tur tāds pakārts. Tur apkārt dzīve, tur nu viss notiek, un viņš tur tāds karājās vienkārši. Un es nobildēju to portfeli, un es biju tik laimīgs, es biju sasodīts. Es sapratu, ja ir pirmā bilde, ir. Tāpēc, ja kāds man mācētu palaist, šeit nebūs viss, tā kā realizēt kaut kas cits, bet kā viņi var palaist tādā? Tajā bildi, kad es jau biju jau visu sapotogrāfējis, es sapratu, ka man vairs neko nevajag. Es tā simboliski aizbraucu uz Trafalgaro aukumu, un tur tajā laikā, kad es tur atnācu tāds bariņš pamu. Tie punk, viņi tad, tie īstie punk, viņi tad baigi agresīvi. Piemēram, tur tāds Camden Town marketplace, tur tāds tirgus, kur es reāli muku no tiem agresīvajiem, jo viņi man tiešām, ne tikai kameru, viņi bija man gatavi nodauzīt. No tiem es aizmuku, bet
un atnāk tie panki, un tad tas laukums tajā vietā, kur parādās tie panki, atbrīvojas, un tie pārējie iedzīvotāji, viņi visi aiz atādu teritoriju, drošības teritoriju apkārt tiem pankiem. Viņi tā atkāpjas, un tie panki tā kā tāds varoņi izdarās visā. Un es skatījos tur vienā, tur tā grebeni, tā ķēs, ka man bija melnbalda tā fotogrāfija, bet tas man tajā brīdī pat nenostrādāja, bet man iepatīkās tā viņa vaigā grebeni. Un es domāju, vēl parās, bet šitas ir jānofotogrāfija. Es pāri tam tukšajam laukumam aizēju pie tiem pankiem, un es viņiem saku, es gribu tev nofotogrāfēt. Un viņš tā apstulba, tāpēc, ka viņi pieraduši, ka viss no viņiem tā kā izvairās. Apienā viens tāds ārzemnieks idiots, kurš saka, godīgi saka, es tev gribu nofotogrāfēt. Un tā kā viņš nedrīkstēja zaudēt, acīm redzot pašu cieņu, viņš man teica, one pound. Un tajā laikā, 90. Gadu vidū, tas priekš manis tā bija liela nauda patiesība, tā viena mārciņa. Bet man kā var tā bija divas mārciņas. Un tagad negribas viņam maksāt, bet man pašu cieņu atkal neļauj iet prom. Es teicu, ok. Un es paspēju uztaisīt. Šī ir bilde, šī ir priekšpēdējā bilde. Es pateicu, jo tas nav ar motoru tajā laikā. Tas ir tā, uzvēlēt, nospiež, bet es to darīju ļoti ātri. Tad tik. Un šī priekšpēdējā bilde no šīs nelielās sērijas tajā pēdējā, nu, tur gandrīz nekās mēs nav redzams. Jā, redziet, tas arī Trafalgaru laukums. Tur tie baloži, es tā raiti laidīšu, jo nu, te tas, tā slota, un tas, viņi tā kā pat, viņi padodās, jo tie baloži, viņi tik nekaunīgi, viņi ķēz visur, un tā slota, viņi tā kā pacēlas rokas, viņi padodās tiem baložiem. Nu, tāds jautrs. Sadzīves bildes britu galā garā šie izcilie briti, jā, ziņkārīgie. Šis smieklīgs, viņš tur gorei, un tajā brīdī, ka es nospiedu, ka klikšu, viņš pamodās, bet viņš cieņamā vietā turpien ir saķis veikam. Viņš cilvēks īsti nesaprāt, kas īsti notiek, bet tas pilsonis pie tā virsaķis veikala. Un šeit ir tāds jau tāda Londons klasika. Jā, tāds jau tur ir. Un, nu jā, tas jau ir jau Skotī. Britiem, briti uģautrinājās. Tāpēc, ka, redziet, tie briti, cik viņi ir disciplinēti, kā viņi stāv rindā, bet tas knifiņš, lai fotogrāfijā būtu tas knifiņš, ir tas gap. Jaunieši jau zina, kas ir gap. Un tad, kad ir, tad viņa sāk runāt. Nu, šeit arī vienturējs lasītājs pūli, šie vienturējie, šī ir man ļoti mīļa bilde no Skotijas. Šo fotogrāfiju es uzdāvināju Lielbritānijas vēstniekam Latvijā, kurš tolaik bija, viņš bija Skots. Un tad, kad es viņam to bildi uzdāvināju, viņš tā atplauka, viņš oh, it's Glen going hell. Jā, viņš teica, kā ne? Tā ir vieta, kur es jaunībā cik reizes tur esmu skrējis. Un tad man ienāca prātā, cik
Latvijas cilvēkiem parādot gaiziņu, tā atplaukt acis, un viņš varētu pateikt, jā, padomu, tas ir gaiziņa. Jā. Vai jūs pazīstat gaiziņu? Tā, nu arī šīs, es nekomentēšu katru bildi, jo tā, tā, arī tajā izstādē katrai fotogrāfijai uz malām ir teksts, puse no fotogrāfijas vērtības ir vizuālais, otra puse ir teksts, un, un viņi ir līdzvērtīgi, tāpēc, tāpēc šīs bildes varbūt tās viņas ir pašlaik tikai tas vizuālais, to tekstuālo palaidījis garām. Šis sirsnīgais Britu Pikets. šo cilvēku es satiku arī tādā tā kā maskaču stirgu. Man viņš tā uzrunāja. Viņš ir tik kolorīts, tik fantastisks. Un viņi ļoti izvairījās. Acīm redzot, tur viņi tur tirgo bez nodokļiem kaut kad. Nu, tur īsti ir, tur tā lieta tur nav, bet īsākot viņiem ļoti nevadīja, ka tur fotografē vispār. Bet tad es sāku ar viņu runāties, mēs varam kaut ko dienu. Es tur vazēju, neko nefotografēju, pļāpājām, bet nākamajā dienā es aizgāju. Nē, viņš teica, hei! Mēs bijām jau čomi, viņš ir, tu atkal esi šeit. Es saku, nu jā, klausies, nu es nevaru to, es tomēr tev nofotogrāfišu, viņš teica, nu labi. Izrādījās, viņš ir vecs jūrnieks un arī daudz pasaules izceļojis. Bet šo man kā portrets, nu tad arī dzem šie emocionālie skati šeit. Atkal, var tās jūs tagad nemaniet, bet ja būtu vēl tas teksts, tad jūs saprast, ka tas centrālais tēvs ir šī meitene, kuru pazudus. Tajā tirdzniecības baigajā jūklī. Tāpēc tās arī šeit. Drausmīgi fēns skats, tur tie divi bučojās augšā. Bet es paņemu ar pievēlku viņu sklāt. Sakot, nav fotogrāfijas. Ir bildīt, kur divi bučojās. Nu, ar visu torni arī nekas. Un tā es tur tā staigāju, es domāju, forši kadrs, bet nu, bildes nav fotogrāfijas. Un tajā brīdī es gūtu. Kas var būt vēl stulbāki salds, kā divi jauni cilvēki, kur augšā bučojās un gulbītas peld garām. No? Piemēram, šeit arī Brita vilcieni. Jā, zore. Brita vilcieni. Nebaigi forši, ka viņiem tlaicenas palikušas. Jā. Daudz, kur Eiropā palikušas. Un mums vairs nav. Un šī, jā, arī dzem. Nu, šī jau vēl uz tādu subjektīvo konceptuālismu, vai ne? Man gan ir pierakstīts, kā tas saucās, es to nevaru atcerēties. Bet, jā, nu šī ir ok. Tad jā, jūs iet tā, šī tā. Tā, nu, redziet, tā ir tāda viena no... Nāca pašā sākumā, bija tāda interesanta lieta, man viens jauks kolēģis, tad viņš vairs nefotografēja, tad viņš dzīvo kaut kur tālu laukos pīlā un robežā, bet viņam bija tāds teiksies, kā viņš viņu sauc, bet īsti sakot, viņš vilka no viskas cārā fotogrāfijas, tās, kuras nebija īsti sanākuši, un tad tur bija tādi notecējumi, un tad tur bija fotogrāfijas virsū, un beigās tur tāds šurumburums sanāca, un tāds
Tas ir īsti lielā māksla. Tādu, tiepžāk netaisīt. Es mēģināju taisīt, man tajā laikā bija ļoti nozīmīga tā salona fotogrāfija. Un to kurs ir, mēs darījām starptautiskās izstādes, tas bija prestīži. Es tā pamēģināju, nu, ko lietu mēs. Vienkārši netaisīt, nu, nebija stipdīgi tu. Bet tāds ir tāds neabstraktās. Man kā ir tādas. Man ir tādas, ko neprādīšu. Man bija viens tāds konceptuālais periods, kur ir tā nekas tāds. Nevar pat izstāstīt, kas tur ir, bet tā bija fotogrāfija. Tā bija fotogrāfija, kurā kaut kas bija, bet nu tas bija kā atpār, nu tādā sajūta līmenī. Bet no tādiem štundiem es kopā neesmu neko līmējis. Bet šis vairāk attiecas uz notikumu, uz sportu. Šis notikums, ar ko viņš ir īpaši. Jaunieši droši vien neatceras cienījamā publika noteikti atceras sēriņu, motobraucējus, blakusvājus, ka? Pasen, jā. Tad sērģis braucē ar motociklu, viņš pasaulē ņēma pirmo vietu, gadu no gada. Un tad vienu gadu, turklāt, kur tas knips? Tad, kad ir finiš, un pirmais finišē, viņš uzreiz brauc saņemt kausu. Uzreiz. Viņi tur negaida, ka tur pēdējais kaut kad finišēs, pirmais uzreiz brauc un saņem kausu. Un tā kā viss zināja, ka Sēņš saņēmis kausu, bet tur tās vietas nav daudz, tie fotogrāfi viss tā aizskrēja laikus tā ieņemt vietu. Bet man bija svarīgi tomēr redzēt, kāds sērģis nofinišē. Nezinu, kāpēc. Vienkārši bija tāds sajūta, ka man to vajag redzēt. Un jūs saprotiet, tas mots nosprāga. Redzēt, tas finišē augšā kalnā. Tas mots nosprāga apakšā. Viņi nobraukuši trasi. Ir pilnīgā bezpēka. Un tas mums nospēr, un viņi stum augšā, bet viņš smags nenormāli. Un viņi stum augšā, un pa to laiku viens mums aiziet garām, nākamais aiziet. Desmitais aiziet garām, un viņi turpina stumt augšā. Man vairs neinteresē, kurš saņem to kausu. Man bija svarīgi nobildēt šo mirkli. Nav daudz fotogrāfu, kur ir šis mirkli. Es neesmu vienīgais, bet lielākā daļa stāvēja tur pie rāna. Redziet, šeit arī man aizsūtīja uz Jelgavu nofotografēt jauno tenis hallu. Laiks apkārt tāds par šodien, par šo laiku taisni šitāds pavērts. Es aizbraucu sturien, un tur tā piepūstas tāds burbulis tāds, viņš netīrs, nu kā jau tik. Pēc uzcelšanas tāds, nu kārprāts, kārš tāds te, nu, kā bildēt. Es tad es iegāju iekšā un uzsaistīju šitādu bildīju, tā vīzē. Starp citu, paskatieties tam, viņš netēlo, tā bumbiņa tur lido. Jā, varbūt gan Ayrton Senna, Mansell, Prost. Jā. Tad bija, laikam, tur es daudz lietas es apgūtu. Tas bija pašā 90. Gada sākumā. Man dabūja akreditāciju, kas drīkstēju
iet visu. Atskaitot, es nedrīkstēju sacensību laikā iet boksos iekšā. Bet tur, man šķiet, tur vispār jau neviens. Tur atskaitot galveno negalveno klientu drīkstēju iet. Bet es visur drīkstēju iet. Un sapatografēju, jā, tas tāds ļoti, ļoti interesants fotogrāfijas. Es tur ļoti, ļoti daudz iemācījos pats priekš sevis. Es vispār es nepārtraukt mācos daudzās un nepārtraukt mācos. Un tur es iemācījos, piemēram, es nevarēju saprast, kāpēc tie īstie meisteri tie ir tāda šlaka fotogrāfa, kur braukā līdzi pirmajai formulai no sacensības uz sacensību. Un es skatos, viņi ieņēmuši vietu uz tāda tiltiņa, kurš iet pār trasei, jau laikus ieņēmuši un tur tusē. Nu, tur 2 stundas vēl laika, viņi jau tur jau tusē, te vietā. Es paskatījos, tur nav nekāda trase, nu. Es pajautāju, kas par vieta, kāpēc viņš šita stāv? Es saku, nu kā, taču vienkārši. Redz tur galā, ja, Marlboro, ja? Un tur uz malas ir arī redzīts Marlboro. Un tad, kad tās pirmās formulas nāks no līkuma ārā, tur arī būs rakstīts Marlboro. Tas ir tas, ko ir. Tas ir tas, pa ko nav fotogrāfam maksā. Tas Marlboro. Reklāma. Jā. Un ja tu strādā, piemēram, komerc, ja tu pildi komerc pasūtījumu, tad es vienmēr atceros šo. Aiz muguras, lai būs slāda Malba. Un aerofotografija. Kāda? Aerofotografija. Nu, laikam mēs vienotām slavenākajām aerofotografijām ir Baltijas ceļš, kuru es fotografēju no helikoptera vienīgais. Tas ir mans monopols. Un vienu fotografiju es uzdāvināju arī svētās ģimenes mājai. Lai, bet par aerofotogrāfiju, bet droši vien, kas tautai, protams, vairāk smaidi izsaugs tas, ka es fotografēju savu laiku izpleķņu lēcējus, un lai fotografētu izpleķņu lēcējus, man bija jābūt nevis lidmašīnā, bet ārā no lidmašīnas, jo ja es neesmu ārā no lidmašīnas, tad man priekšā tā lidmašīnas mal. Un tāpēc es biju ārā no lidmašīnas, mani gan tas instruktors apsēja ap vidu, tā bandi, viņš teica, es redzēs, ka tu, jo tā lidmašīna lidojot, viņš sasverās. Viņš teica, un tad es redzēšu, ka tu slīdi ārā no tās lidmašīnas, tad es tev varēšu pieturēt, bet uz to bandi tu neceļ, jo viņi tev nenoturēs. Bet tad nu, pašam jāuzmanās. Ne? Un tad es ārā no lidmašīnas, un man pāri plecīs pleķelēcēji. Un es fotografēju tā. Jā. Teikšu emocijas zin, tādas, kā uz taburetes. Un pasaules atlants, un tu uz taburetes tā gulēt, skaties uz tādu atlānu, bet pārsaules gan es biju arī, jo tur augšā ļoti augsts. Ir vēl ir, bet tie nav tik smieklīgi. Mums jau tiek mācīts foto, mācīts akts, ir bijis tas, ka... Es esmu bildējis, bet, ziniet, tas ir kaut kas tāds, man vispārībā tas attiec ne tikai uz aktu fotografēšanu. Ir viens vārds, uz kur balstās visa mana personīgā morāla. Un tas ir viens vārds. Cieņa.
Un ja jūs kristīgajā ticībā saka mīlestību, mīlestība manā uztverē kaut kas personiski, subjektīvs. Tas man, mans personīgais un ar pret kaut ko. Cieņ, tas ir tāds vairāk it kā izpildīts jēdziens, bet viņi var attiecināt pilnīgi uz jebko, uz cilvēku attiecībām, uz pilnīgi uz jebko. Pielieciet galā vārdus. Cieņ, vai tur ir cieņ, vai viņi ir, vai viņas nav. Un ja nav, tad tā ir liela nelaime, tā ir liela bēda. Tas ir, kaut teikt, runājot tagad par karu, ja? Vienkārši tā ir cieņa, vai tu cieni to otru valsts, to otru cilvēku, vai tu necieni. Ja tu necieni, tad ir liela bēda, tā ir liela nelaime. Un uz aktu fotografēšanu ir tieši tas pats. Man tieši šīs cieņas pret šo fizisko veidojumu, kurš varētu teikt vai sieviete vai vīrietis vai tagad jau modīgi tā pat nedrīkst teikt pret ķermeni. Bet jā, tas ir labi teikts pret ķermeni. Jā. Varbūt tās es sev uzlieku pārāk. Es esmu fotografējis, bet manā uzturē diži nesenāk. Un ja nesenāk, tad labāk to nedarīt. Apmēram tā. Tā ar dažādām lietām. Ar dažādām lietām. Savulaik man piedāvāja ilustrēt. Man bija liela pieredze žurnāla veidošanā un man piedāvāja taisīt pirmos vakus. Žurnāliem, un es atteicos. Ja man tas nebija interesanti. Es esmu samērā laimīgs cilvēks, nevis samērā, bet riktīgi laimīgs cilvēks, ka es vienmēr esmu darījis to, kas man patīk. Ja man nepatīk, es ej prom. Es sāku darīt to, kas man patīk. Vienkārši. Un es domāju, Es biju taisījis tos vākus. Acīm redzam, cilvēkiem tā kā patik tas, ko es daru, bet tas nebija interesanti, tur nebija izaicinājumi. Šitie te tāds olis kaut kāds. Es tā viņus ķircinādams reiz uzbildēju šitādu olu, un es teicu, jums šitā patīk. Viņi saka, jā! Lūdzu, es jums pateikšu vienu fotogrāfu, kurš jums šitāds ar taisnību. Es neesmu. Nu, tā, mērā. Tā kā. Nu, jaunieši. Jūs bildītas vēl kaut kādas vajag parādīt? Reķi. Redzi, tās siksāls bildes. Tās, kuras tagad ir Nacionālajā mākslas muzejā, visu to kolekciju, iedomājies, visu vecavu kolekciju iegādājās mākslas muzejas. Un tā kā šīs man vienkārši ieskanēja, man pa piemīgu, jo vienu sazināties. To es jums varu parādīt. Un vēl es jums varu parādīt vienu akciju, kas man pašam traki patika, ja runājam par akcijām, fotoakcijas. Tagad kaut kā maz taisa tādas fotoakcijas. Šī te bija akcija sākās Muļķība pilsētā. Muļķība, tad tas ir tāds tēls, kurš vazājas pa pilsētu, pa visu pilsētu. Un jūs redzēsiet, tas ir 92. gads, ir rausmīgs sen, tas bija tūlīt pēc neatkarības, kad stāvēja rindas visur, pēc šņap, pēc maizes, tur spirts tirgoja labi pa kreisi visādos kioskos, un,
un tā huļķība, tas tēls klejo. Jūs, ja jūs ievērosiet, tā muļķība ir ne tikai pilsētā, ne tikai uz ielas, viņa ir arī saimā. Es viņu dabūju šo saimu zāli. Kāds palaidz tu to? Uzkaņšķina rāvēdzi. Un tad? Divreiz. Redziet, te ir tās akcijas, tie rīkotāji, un visi draudzīgi dzer, stuličmēja vodka, šņag. Un te es tā raitu laidīšu garām, redziet, te stāv, kas raksta pēc maizes. Stāv pēc maizes. Redziet, žāk, protams, ka ir no krāsājums. Vien brīdi es izdomēju, ka varētu ar anilīnu krāsām, un tad būtu riktīgā māksa. Bet, nu, pagaidām, lai ir, redzēt, te saimas zālē, vēl vecā saima pirms remonta. Tā ir vieta, kur stāvēja viņiems. Pavisam nestēvēt. Tas ir, redziet, tāds smalks bildītas krāsājums, tirgo tunelī. Tā ir tas pie krājkas. Tas universāla veikalā. Cilvēki, droši vien, kā toreiz teica, kaut ko izmetā. Viesnības stress. Redziet, pieci irks, un tā vērta tām bildēm ir nevis tajai muļķībā, tāpēc, ka tā muļķība jau dzīvo. Viņa šeit nerita mazājā. Tā vīda mainās, tā vīda jau mainās, un tur ir tā vērta tām bildēm. Un tā vērta, redzi, viņa aug ar laiku, un visstrakākais, kas man muļķības seja. Telefons. Jūs pat tādi jaunieši tādi telefonu, bet neiziet, man redzējuši tādi. Arī. Tauta. Šī man mīļa bilda. Tie ministri kabineti. Tas ir pie saimas, vēl barikādes. Pie baltas. Redziet, un tas ir visu reizāt. Pietiek, daudz. Un kā tu esi, ja? Vienkārši aiztais cits, jo tad tur gan nav nekādas tādas. Kur tā Siksala atrodas? Siksala, tas ir teiču purps. Es ar šīs ir ieskanāts ordināli fotografijas. Siksala, tā ir neliela saliņa teiču purvā. Teiču purvs jums droši vien arī neko neizsaka, bet tas ir lielākais purvs Baltijā. Tāds ir riktīgais purvs. Tāds. Ja mēs sakam purvs, tad tas ir tas, ko mēs saprotam purvs. Un tā purva vidū ir maz saliņa. Mums tās saliņas kopš Pētera pirmā laikiem. Pēters pirmais tas Krievijas cars. Tad, kad sāk dalīties, tad, kad pareizticīgie sāka slaktēt, fiziski iznīcināt vecticībniekus. Tie vecticībnieki muka prom uz tādām neskartām vietām, kur vienkārši lai netiek viņiem klāt. Un viena neliela grupiņa apmetās
Sikselā, kuru vidū šīs salas. To fotogrāfiju, kāpēc es saibraucu uz turienu, es vienkārši ieraudzīju vienu fotogrāfiju. Redziet, kā ir, ka kādreiz tu ieraugu fotogrāfiju, viņa ir pilnīgi necivi. Pat nevar saprast, ar ko viņa tie ir paņēmusi. Un tad, kad bija viendien Latvijā, pirmā akcija 1987. Gadā, briesmīgi šeit atpakaļ, mums dabas fotogrāfs izcilējis, dabas fotogrāfs Kundziņš Māris, tajā akcijas laikā bija fotogrāfējis Sikselā un nofotogrāfējis Kundzi, kurš šķiro sīpūs. Sēž zemē, vienkārši šķiro sīpūs. Viss nekā tāda diži, tur nav, bet tā fotogrāfija kaut kā man tā paņēma, es sāku viņu tiranizēt, lai viņš man, ka viņš grib. Viņš, nu, es gribu uz turieni. Es ļoti gribu tur pat ne fotogrāfēt, es gribu tur būt. Šī izstāde, viņa bija tā personāla izstāde tādā prestižā galerijā Londonā, un te atklāšanas dienā briti, un tur tādi smalki ļauži bija sanākuši, un viņi nāk man klāt, un viņi skatās, un viņi saka man, kur tas ir? Un es viņam tādu stāstu, kur tas ir, un viņi man prasa, kā uz turienu aizbraukt. Es saku, kāpēc jūs turienu gribiet aizbraukt? Viņi saka, mēs gribam redzēt to vietu, kur dzīvo cilvēki ar tādām sejām. Un man atkal bija šī vizualizācija, es tā iedomājos šo purvu, tāds reālais purvs, kuram pāri brauc divstāv sarkams britu autobus ar britu turistiem. Viņam ir kaut kas tāds pilnīgi tāds vārprātīgs. Šie sunīši bija, tas man sagaidīja un pavadīja. Nu, jā, tad es tik ilgi, kamēr viņš man pārspēlēja citam dabas fotogrāfam, Eglītim Andrim, un man paša mašīnas nebija, un tad, kad Andris brauc uz puru kaut ko bildēt, nezinu ko, viņš aizgāja tur purvā bildēt un atstāja man uz savus, un teica, tu mazlaini. Man nebija tāds dūmas par izstāvu. Es vienkārši fotogrāfēju, nu, tas, ko namiņies. Namiņies, ik pa brīdim nofotogrāfēju tos cilvēkus, un tad, piemēram, redzēt, šeit kamanas. Un tā tas ir kaut kāds rudens. Tā pati vieta, pēc daudz gadiem. Un to es teiktu vēlāk konceptu. Tā ir viena tāpat vieta ziemā ar aptietu. Nu, un, redzēt, naturāla saimniecība, pats audzē, pats maļ, pats cer. Tādas, jā, šī egla, kur ir tāda dominanta, viņa ir savas vidusī. Tur ir mājas, tur, kur tie koki, tur jau beidzas tā sauna. Viņa neliela tā dažas mājas. Tas ir otra puses. Nu jā, un te vecīcīmē viņi, tā viņi tur dzīvoja. Tad, kad es tur bildēju, tur jau nebija ne elektrības, tur nebija tur nekādu tādos sociālo labumu, jau tur nebija. Tas interesantākais tas, ka es tagad biju aizbraucis, es ilgi tur nebiju braucis, gadiem. Un es aizbraucu, redziet, te arī viss tā saimniecība, te ir redzami. Redziet, te ir kapsēta, te aiz kapsētas, te tas tukšais, tur ir ezers un tālāk kurums. Te ir māja, te ir sakņdārs, visu pasauli. Visu pasauli. Nu jā, un tagad tur ir elektrība, tagad tur ir
var aizbraukt uz skatu toņus. Jā, tur ir, nu, tur gan rezervāts, tur vajag atļauj, bet jā, tur ir skatu toņus, var paskatīties uz puru. Bet, tur nav vairs cilvēki, kas tur dzīvo. Mājas ir, viņas ir pārtaisītas par vasaras mājām. Viņas ir lielā mērā arī, nu, te atkal tāpat ego no citas puses vasaras beigas. Tāpat ego atkal ziemā ar zaķu pēdā. Viņas ir lielā mērā, ah jā, par šo fotogrāfiju arī, redziet, staps ar vadību. Un es neatceros, kurā no izstādēm man pienāca klāt un teica, jūs teicāt, ka tur nav elektrības. Bet vienā fotogrāfijā es redzēju, tur ir elektrības stabu ar vadiem. Es teicu, jā, ziniet, tas knifs ir tāds, ka vecais uzķības, tas bija pats prātīgākais pilsoņš. Viņš kaut kur būs, tas vecais ir bārni. Viņš bija uztaisījis savu vēja rotoru, ar kuru varēja uzlādēt vecs padomu laiku kraus mašīnas akumulātors. Te arī tas bija uzķības. Un tad, kad uzlādēja tos akumulātors, viņam bija melnbaltais televīzors, maziņš tāds. Un viņš varēja skatīties tad televīziju. Jā, tā ir Fomida, tā ir viņas mīļā vieta. Un, nu jā, redziet, un viņš varēja skatīties to televīzoru, bet man ļoti interesēja, ko skatās. Jā, bet viņš varēja skatīties televīzoru 20 minūtes. Cik turēja tie akumulātori? Tie akumulātori turēja 20 minūtes. Un man tie cilvēcis bija interesi, ko Uščins skatās televīzorā, ja viņam ir dots 20 minūtes. Nu, manā laikā toreiz, es domāju, nu labi, panorāma, tad Krieva televīzijā, tur bija vrēmja, bija ziņraidījums. Un šī tāda plakātiska bilde. Turklāt, redziet, es tā padzīkšu atpakaļ, šis te loks, ar šo rezignēto skatu, šis tāds dubulis portrets. Vai redziet, tas loks ir šo. Tas nav kadrārts, es vienkārši aizgāju tur nofotogrāfēju atsevišķi. Vienkārši ar to tā kaut kā tā rādot, ka tā teritorija tur viss tik sasviesti. Vienkopus viss. Nu jā, ko skatās Uščins? Mariju. Tajā laikā rādīja meksikāņu seriālu par Mariju. Vienkārši Mariju. Vienkārši Mariju savu. Jā. Uščins skatās, bet viņš, bet tā sērija, man šķiet, gāja stundu. Bet viņš skatījās 20 minūtes. Beigas vai sāku? Kā gadījās? Nu, kā gadījās? Fināli, jā. Kā gadījās, jā. Tas ir Uščins. Tas ir, man šķiet, tas ir tas, kāpēc tie briti gribēja sēdēt, brāt. Šāk Egona slīves. Jā, tāda. Skaisti. Un šeit ar Uščins ar Fomidu, ko viņi dara, viņi skatās manas fotogrāfijas, tāpēc, ka tad, kad es, jo tā doma bija tāda, ka, nu, es tur aizbraucu patiesībā, lai pats sakārtot savu galvu. Vienkārši, jo tas bija tas laiks, kad sākās perestroika, atmoda, tas bija viss šis te, un tad, kad tu esi tajā ritmā, un tā bija tāda vieta, kur tu absolūtā klusumā, pazūdi starp cilvēkiem, kuriem tu esi pilnīgi vienāds.
Un kad es vienkārši viņiem paprieku, kurš taisīja viņiem bildītes. Un tad es taisīju bildītes. Tā tās bildītes patiesībā arī tā. Vienkārši sanāca tā, ka 90. Gadu sākumā foto muzeja vadītājs tolaik Vilns Auziņš, viņš teica, Aivar, vai tu negribi taisīt personālu izstādi? Es teicu, gribu. Es tāds, pēc dabas es uzreiz saku, gribu. Jā, es piegribu, gribu. Viņš teica, bet zini, tā izstāde būs pēc 3 gadiem. Es te sarakstu taisu. Lai būtu pēc 3 gadiem, kas man. Pēc 3 gadiem es to visu biju aizmirsis, protams. Vilns man saka, zini, tu atceries, tev pēc 2 mēnešiem ir personāla izstāde foto muzejā. Tāpēc gan es tā sarosījos, es domāju, vai tik ko personāla izstāde, tas ir nopietni foto muzejā. Un tad es domāju, ka šīs fotogrāfijas, kuras es biju kopējis un licis tādā kā kārbiņā, es viņus vienkārši sagatavoju, nu, noritu šeit un tā, nu, tā lai tu pasmuko. Un toreiz izliku, te foto muzejā. Tādas, viņas tādas mierīgas, meditatīvi mierīgas bildes, kā piemēram, šīs bildes jau vairs nav tajā mākslas muzejā, tāpēc, ka šīs ir jau vēlāk piefotogrāfētas kā. Tajā brīdī, kad sāka celt skatu torni, Siksalā, tā ir man pēdējā bildēšana Siksalā. Un šī ir pēdējais, nu kā lai es viņu smalki tagad saku fotosesiju. Pēdējā fotosesija, es sapratu, ka es vairs tur neapgriezīšu. Es pieliku punktu. Jo nu katrai sērijai vajag pielikt punktu, un tad es tā ieraudzīju to skatu torni. Redziet, te. Tur ir tagad skatu torni. Lūk tā. Tagad tādi frīki. Nē, viņi nav, viņi gaiši. Outsider. Viņi sasodīti gaiši cilvēki tādi. Ar nepiesārņot. Nepiesārņot tādi. Dzīves uztver. Es nezinu, ko. Nu, var tas vēl kāds jautājums? Es tad viņu, kā jūs pieminējāt kundi, un tad man garā. Jūsu attieksmi tieši pret makro fotogrāfiju. Esat kādreiz mēģinājis, jo tas arī neuzrunāja paši. Tas, protams, nav mans lauciņš, bet man tā uzpalika, kur varēja internetā nopirkt. Tur ir mikroskops, ar kur var fotogrāfēt. Ļoti interesanti, tas tik aizraujoši. Un ja galīgi nav ko darīt, Tad var visādas tur mušai acis, tur fotogrāfēt un vēl visādas tāds brīnums. Bet pirmkārt tam vajag laiku, brīvu laiku, mierīgi. Man viņa pietrūkst bišķi. Tāpēc, ka nu tā ir darba specifika. Atzīmi redot, ja ir pensijā, bet man tāds sajūta, ka, ja aiziešu pensijā, man būs vēl mazāk laika. Tāpēc man galva pilna ir idejām, kuras vajadzētu realizēt. Vienu no idejām es varu jauniešiem pamest, kur es ilgi esmu lūlojis, bet atzīmi redzot, es tomēr to neizdarīšu, tāpēc es varu mierīgi sirdi padalīties. Es gribēju uztaisīt stāstu par Latvijas brūno govu. Bet nevis par govu, bet no, tā kā no pulksteņa iekšienes. Jo, piemēram,
tie čehu kolēģi, viņi teica, ka tajā pulksteni iekšā vispār nav iespējams tikt. Tas nav iespējams. Es viņiem teicu, ir iespējams, lūk, kur ir fotogrāfija. Tāpat tās skats, kā dzīvo Latvijas brūnā govs. Es domāju, tas būtu sasodīti interesanti. Un te ir tādi, šādi tādi tie stāstiņi arī, rubrikas stāstiņi, kur dažādi stāstiņi, tādi bišķi dīvaini. Bet, redziet, fotografēt ir jēga tikai tad, ja tas ir jums interesanti. Ja jūs esat iekšā, ja paši jums esat paņem, riktīgi paņem un tas jums ir interesanti. Ja to dara kaut kā vienkārši tā formāli, es tā izdomāju, tagad bildēšu šito, tad tas šitā arī sanāks. Tur ir jābūt tā. Un man patīk, es nezinu, droši vien, ka šeit man ir, piemēram, es braucu jūrā ar piekrastes zvejniekiem. Tā bildēšana ir tā, ka tā laiva ir tik liela, cik viņi ir. Tie zvejnieki rosās, un diez pas tur viņiem, tur tajā brīdī, kad viņi met tīklu gadīties par okai, tad tu aizies ar visu to tīklu tur pāri. Un patiesībā tu ieņem kaut kādu vietu, kādu strateģisku, un fotografē no vienas vietas. Un vienas dienas garumā es uztaisīju stāstu par piekrastes zveju, patiesībā gandrīz atskaitot nofotografējot tad, kad viņi iet jūrā, un tad, kad viņi nāk krastā. Viss pārējais ir sēžot uz vietas un fotografējot apkārt. Tas ir izaicinājums. Tāpat tās, kā fotografēt no brūnās govs skatu punktu, to, ko redz, to, ko sajūt Latvijas brūnā govs. Starp citu, viņi nav vairs tik daudz palikuši. Vēl kaut ko? Es sakotu, ka man ikko laiku bija gadījies papildēt no lokomotīvas kabīnes. Nu, un arī vienu vietu, nu nekur tu netiksies. Nu, tu tieši, kas pa priekšu pa lūdzu ir, tas ir. Jā, bet tas ir smeķīgi un interesanti. Vienu tu uzstājas, otru uzstājas, bet viņas ir diezgan līdzīgas. Bet tā, lai tur ir... Tas kaut kāds fotogrāfiskais neķis. Dažas bildes brauc ar pazīstam mašīnīs. Valmieru braucam ārā ar dīzeļvilcienu un... Jā, labi, cieš, vienu vārdu. Dzīvi foto. Man jautāja, cik reizes mani sadauzīja kamerie, bija iznīcināts manas, teiksim, filmiņa sagaismota. Nu, darbs tāds, nu. Kā es teicu, fotoreportējumu forši, tad jūties. Koncertā tu esi, tu vienmēr, lai tu kaut ko nobildē, tev jābūt pirmajai rindai priekš. Un tā ir baigā lieta. Vienmēr koncertā tu esi pirmajai rindai, tu viksēji, tu esi viņiem priekšā. Un atsalūt. Fantastika, vai ne? Un tā ir pat laikā, iedomājieties, tur ir demonstrācija, kur no viens puses met akmeņus, un no otras puses policija, kur sita stekiem. Bet tev jābūt pa vidu, lai tu nobildēji. Tev riktie jābūt tāds, lai tu nobildēji tā, lai tur ir sajūta, ja? Jo savādāk jau nav jēga. Nu, nekur ne tā, mēs. Un no otras puses stekiem. Lai es nāšu, ka nav. Nu. Sani lūdzu, kuri ir fotogrāfi? Nē, gali tu vārdu. Es te vienreiz interesu pēc, tikai no tiem, kas saņem diplomus ar ierakstu fotogrāfus, man sanāca kaut kādā reiz, gadā tādu ir kaut kādi ap 100 jauniešu. Ja domājaties, pirms 5 gadiem tie bija 100, pēc tam bija 200, šogad tie 500 jauniešu. Es pasāju, ja pirms viņiem arī kāds fotogrāfs. Es domāju, cik fotogrāfi labi ir. Bet sadaltu vārdu, foto? Nu,
Un ko nav ko dalīt? Kas ir svarīgākā lieta, ko jūs ieteiktu jaunajiem fotogrāfiem? Jaunajiem fotogrāfiem? Pirmkārt saprotas, vai tas ir tavs? Tas, ko es sākumā teicu. Vai tu esi vairāk uz egzakto un šito racionālo? Vai tu esi tāds bišķi uz māksliniecisko un tu redzi? Ja? To vajag saprast, es nezinu, kā to var saprast. Bet to vajag saprast, lai pēc tam nebūtu baigi jābīdās. Tāpēc, ka ar baigo centību tu var tikt, kā es teicu, desmitajā profesionālajā tajā rangā, nu tu var tikt līdz kaut kādam šitādam līmenim. Bet tu jau savā prātā gribi būt augšā. Kurš radošs cilvēks gribi tur visu mūžu zāpus fotogrāfu. Ja, nu viņš grib būt, iet lidu. Un tad es esmu redzējis kolēģis, viņi apstājas šeit un svaigi grūti, jo viņš tā kā jūtās. It īpaši mūsdienu pasaulē, kad ir pasaule taisa burbuļos. Jo saprotiet paši, ja jūs baigi slavēt soc tīklos, jo vai vienalga, ka Dieva dēļ saprotiet, ka tas ir burbuļs. Tas ir burbuļs. Ko tavs čoms teiks? Protams, viņš teiks, fantastiski, brīnišķīgi bildi, un šīs tev sanāks vēl labāk. Laik, ai, forši. Un ja tu sāks iedomāties, ka tas tiešām tā ir, tas ir bīstam. Es nesaku, ka tas ir briesmīgi, bet tas ir bīstam, ja tu to sāc pieņemt patiesību. Jo reiziņies, tas ir tavs burbuļs. Un tas man ir glābs savā ziņā, ka es nekad neesmu orientējies uz Latviju. Man vien, tāpēc, ka fotogrāfija tas ir globāla padarīšana. Un ja tu neorientējies uz to līmeni, kāds ir pasaulē, tad tu paliec kaut kādā. Bet vēlreiz cieņa. Ziniet, te arī es saku, man tikai vienu reizi ir sagaisnots. Nu, nevis sagaisnots digitālais, bija jāiznīcina, bet tas bija Baltkrievijā, tad, kad tur bija, nu, Baltkrievija, var tās esiet televīzijā redzējuši. Tur vienkārši man drošības dienas vienkārši sašmādīja un bija jāiznīcina. Viņam nepatika. Tiesā cerījās es tikai vienreiz, un tas bija Krievijā. Arī, nu, ko darīt? Vairies noziedzinās fotogrāfus. Nu, nepatika, tā tiesā. Neko darīt. Mēs paņemsim tavu kameru un pārbaudīsim, kas tu ir fotogrāfējis un kāpēc. Starp citu. Paldies! Ar to arī beigsim, jo četros man jānofotografē doma baznīca sērģelnieks. Jā, un kā es teicu, vienkārši padomāju, ka vienkārši šo vārdu ir cieņas.